Sveiki! Mani sauc Nadja no Baltic Wedding, un šodien sadarbībā ar Sony es jums parādīšu un pastāstīšu, kā tikt pie mūsdienīgām un trendīgām bildēm, izmantojot tiešo zipspuldzi. Parasti cilvēkiem šķiet, ka izmantot zipspuldzi ir kaut kas ļoti sarežģīts un arī ļoti tehnisks. Bet es jums pastāstīšu, kā var tikt pie foršām bildēm pavisam vienkārši, lietojot zipspuldzi. Šodien es izmantošu fotoaparātu Sony A9II, objektīvu 35-1.8 un arī foršo Sony zipenīti. Nu tad aiziet, jums parādīšu, kā ar viņu strādāt, cik tas ir vienkārši un ka jums no viņas nav jābaidās. Ar ko man patīk šī zipspuldze? Ar to, ka viņa ir ļoti regulējama atkarībā no tā, ko jums jāsabildē un kā jums jāsabildē. Viņai ir vairākas pozīcijas, un viena no favorīta pozīcijām šajā gadījumā ir šī pozīcija, jūs bildēt vertikāli. Tad gaisma vienmēr atrodas tuvāk objektīvam un senāk daudz foršāk un smukāka bilde. Jo tālāk atrodas gaisma, bildējot vertikāli, jo lielāka ēna parādās aiz modeles. Tagad parādīšu, kā regulēt gaismas jaudu, un tas ir pavisam vienkārši. Uz zipspuldzes ir plusiņš un ir mīnusiņš, un attiecīgi, ja vajag mazāku, tad mēs pagriežam mīnus 3 vai mīnus 2, un ja vajag vairāku to gaismu, tad pagriežam plusā. Tas ir praktiski tas, kas ir jāzina, lietojot šo zipspuldzi, lai dabūtu tādas bildes, kā mēs šodien bildēsim. Mani modeli šodien būs Anete, un mēs kopā ar viņu parādīsim jums, kā strādā tā zipspuldze un kas mums sanāk. Tāpēc aiziet skatīties. Vispirms es sākšu bildēt horizontāli. Un pirmā bilde, ko mēs uztaisīsim, ir bilde bez jebkādas zipspuldzes. Skatāmies. Mani iestatījumi ir F2,5. ISO mums ir paliels tagad. 10 000. Jā. Un tagad ieslēgsim zipspuldzi. Neizmantoju neko, būs asā tiešā gaisma. Un, kas darās ar zipspuldzi, tagad viņa man ir pa nullēm. Un bildējam to pašu. Tā, tūlīt. Ideāli. tagad zipspuldze bija pa nullēm. Un bildējot šādi, ēnas arī diezgan mazas. Gaisma ir stipra, asa. Pamēģināsim uztaisīt zipspuldzi bijuši gaišāku. Uzliksim plus 2. Un paskatīsimies, nobildējot to pašu, kas mums notiek. Jā. Juhu! Ir pagaišu, jā. Tāpēc to droši var regulēt. Nu, man droši vien, ka patiktos, uztaisīsim uz plus 1. Tagad mums nemainās lokācija, Anete sēž, kā viņa sēdē, bet mēs bildēsim vertikāli. Kas mainās, bildējot vertikāli, kad zipspuldze paliek šādā pašā stāvoklī un sveidojās ļoti asa un liela ēna aiz modeles. Paskatāmies, kā tas izskatās. Jā, mēs varam redzēt bildē. Un tagad man ir burvīgā zipspuldze, kurai ir opcija pagriezt zipspuldzi šādi, un tādējādi mēs mazināsim to ēnu. Skatāmies atkal, kas mums sanāk. Skaisti. Rezultāts ir perfekts. Šī zipspuldze tagad ir mans favorīts. Bet es aicinu jūs izmantot jebkādu jums pieejamu zipspuldzi, nebaidīties un neeksperimentēt. Jebkurā gadījumā darbs ar zipspuldzi ir eksperiments. Jūsu redzējums. Jā, un vienkārši mēģinam, regulējam viņu tumšāku, gaišāku un skatāmies, kas sanāk no tā, jebkurā gadījumā sanāks. Tagad mēs nomainījām lokāciju un bildēsimies tādā vietā, kur aizmugurē modulē ir uzreiz siena. Nav nekāda perspektīva, nav nekā, ir siena un pastīsimies, kas notiek ar ēnu horizontāli. Jā, ļoti labi. Mums zipspuldze ir uz plus 1. Un tagad vertikāli uztaisīsim. Es pieiešu bišķiņ tuvāk. Jep. Es gribētu jūs mudināt bildēt ar tiešo zipspuldzi, jo, ja agrāk varbūt tas likās nevisai labs tonis, tad tagad tas ir modē, tas ir trendā, tas ir forši. Visas glamūrīgās bildes žurnālos un tā tālāk ir tieši bildējās, izmantojot tiešo gaismu, tiešo zipspuldzi. Tā kā mēģinam, ņemam rokās zipspuldzes un aiziet.
Tagad mēs virzamies tālāk un šoreiz bildēsim pavisam tumšajos apstākļos un ar perspektīvu. Ejam skatīties! Ļoti skaisti, kad ir perspektīva, tad tā bilde nav plakana. Vienkārši pastāv, varbūt kaut kā tāds, tagad bildēsim. Uztaisam diafragmu uz 1:8. Jā, tā, tā. Paņem bišķi matiņus nos no sejas. Jā, tagad zipspuldze ir pa nulēm. Un skatāmies, kas mums sanāk. Jā, ļoti labi. Mēs neesam izmēģinājuši vēl vienu lietu. Un tas ir šitādas opcijas. Tad parādīšu. Tas filtriņš, kas mīkstina to gaismu. Un paskatīsimies, kas sanāk, bildējot ar šo filtriņu. Zipspuldze arī mums nemainās. Un skatāmies. Jā, tagad tu nekusties, Anita. Es noņemšu nost. Nusēsim to pašu. Bet bez tā filtriņa. Jā, gaisma ir mīkstāka un var redzēt uz pieres arī, nu, tik traki nespīt. Bet tas viss ļoti individuāli. Mēģinam un skatāmies, kas patīk vairāk jums un kāds ir uzdevums bildējot, ko gribas panākt vai kas ir jāpanāk. Un tad attiecīgi izmantojam vajadzīgos iestatījumus un lietiņas. Paldies jums, ka bijāt ar mani šajā video. Es ļoti ceru, ka man sanāca jūs iedrošināt izmantot zipspuldzes. Mēģiniet, fotografējiet, un jums noteikti sanāks. Ar mani droši vien varat tikties nākamajos video, ko mēs veidosim kopā ar Sony Alpha Academy. Dalieties ar šo video, un lai jums ir foršas fotografijas!